Re, viss ēters ir te! Mirklis, kad mēģinājumā Ukraiņu diriģente Natālija Ponomarčuka ar orķestri Simfonija 3 atskaņo sava tautieša Ukraiņu mūsdienu komponista Oļeha Kīvas kamerkantāte ar poetisko nosaukumu Rudens tik skaists, šķiet diriģente domās atgriežas Kijevā. Pie sava Ukraiņas nacionālās filharmonijas Kijevas kamerorķestra. Arī viņi pavisam nesen piedzīvoja apšaudi. Krievija uz mums izšāva raķetes un viena nokrita ļoti tuvu filharmonijai. Es nofotografēju atmiņai. Un pēc 5 dienām Ukraiņi jau to visu bija sakopuši. Uzlēja jaunu asfaltu. Šobrīd ir ļoti skaists un krāsains rudens un eksplozijas vietu vairs neredz. Parkārt gan mūzika un Ukraiņi visi kā viens stāv un krīt par Ukraiņas nākotni. Un es esmu kopā ar viņiem. Trīs ukraiņu laikmatīgās mūzikas komponistu Valentīna Silvestrova, Leonīna Hrabovska un Oļeha Kīvas opusi skanēs koncertā. Un tajos ir cerību gaisma. Latvijā nedzirdētā mūzika būs atklājums arī diriģents tautietiem Jurijam Gavrīnkam. Tas ir labi, ka šodien mēs spēlējam ukraiņu komponisti un mēs bring this music to Tas ir labi, ka Ukrainas mūzika un kultūra ienāk Eiropā. Šajā laikā tas ir īpaši svarīgi. Aizrautīgā diriģenta par centrālo koncerta darbu izvēlējusies Beethovena 7. simfoniju. Diriģentas muzikālais stils ir dzelžēna disciplīna un pulsējoša enerģija. Šo diriģentēju man patīk tas, ka viņa atrod tādas jaunas lietas, ko, nu, tāda Rietuma Eiropas izpratne varbūt pārāk neakcentē, kā tādas nu, garākas frāzes, kaut kādi elementi, un tas patiesībā to procesu padara interesantāku. Vēl pat varbūt lielāka oda priekam manā skatījumā par un dzīves priekam tā dzīvespriecīgākā un tāda enerģiskākā simfonija manā uzturē. Un mūsu viešņa zina, ko viņi vēlas katrā mirklī dzirdēt, saklausīt. Brīnišķīga ir simfonijas pirmā daļa. Virtuoza, pilna ar enerģiju, prieku un spēku, ir trešā daļa. Un absolūti eiforisks ar svētku gaisotni ir simfonijas fināls. Fenomenāls skaņdarbs. Beethovens mums ir atstājis šedevru. Ar vienu no redzamākajām savas paudzes Ukraiņu diriģentēm Natāliju Ponomarčuku un orķestri Simfonija 3 klausītāji aicināti tikties 4. novembra vakarā Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Mātiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.